Gulbenes novada Daugstas pagastā dzīvo patiesi uzņēmīgi cilvēki, kuri pateicoties savai neatlaidībai un gribas spēkam paši ir labi iekārtojuši sava ciema teritoriju. Ja nebūtu daugstiniešu atbalsta pretimnākšanas un tā milzīgā entuziasma, kas bija, domāju, ka mēs neko neizdarītu, bet nu, paldies viņiem. Un arī pagasta pārvalde nāca pretī ļoti, ļoti daudz. Mēs izdarījām ļoti daudz. Gribam, lai ir sakopta vide, jo neviens cits mūsu vietā nedarīs. Cik mēs izdarīsim paši, tik arī skaisti būs. It kā dzīvojam viens no otra pa gabaliņu, ja, bet ļoti priecājamies, ka varam sanākt kopā, ka varam realizēt tādus lielus darbus. Gan pēc pašu darba man patīk, un es nekad arī nemainītu savas Daugstes to vietiņu. Un gribas, lai te kaut kas būtu arī turpmāk pēc manis, lai būtu turpinājums. Un tā kā sanācām mēs visus kopā, tad izdomājam, ka vajag to darīt, un mēs ļoti aktīvi ņemam dalību visos projektos. Lai gan ciems ir maz, Daugstu bibliotēka kalpo kā kopienas centrs, kur visi var sanākt vienkopus, lai īstenot šīs dažādās idejas un projektus. Pagājušajā gadā mēs uzrakstījām līdz budžetēšanas projektu konkursam, projektu pieteikumu par bērnu rotaļu laukumu un Daugstu bibliotekas apkārtnes labiekārtošanu, kurš tika atbalstīts. Un līdz ar to radās arī jautājums, ko norādīja tieši bērni, ka mums pietura ļoti nesmuka. Un tad radās doma, nu kā tad mums šo pieturu padarīt skaistu? Un tad nu šogad uzrakstījām biedrībai Satek vēl vienu projektu, kuru arī atbalstīja, un nu, rezultāts ir redzams. Īstenojot projektu bērnu rotaļu laukumu izveidu un Daugstu pagasta bibliotēkas teritorijas labiekārtošana, vietējā iniciatīvas grupa Daugstenieši sadarbībā ar Gulbenes novada pašvaldība ir izveidojusi jaunu rotaļu laukumu, uzstādot 7 jaunas rotaļu iekārtas bibliotēkas teritorijā, kas sniedz bērniem iespēju aktīvi pavadīt laiku šajā vietā. Vasarās, kad atbrauc pie vecvecākiem, pat no ārzemēm atbrauc, ja šogad bija tā, kad ļoti daudz bērnu bija. Nu, šogad viņi tikai uzstādīja un nu, arī nu, ļoti aktīvi izmantoja. Lai gan jaunā paaudze šajā reģionā arvien retāk uzturas, vietējie iedzīvotāji aktīvi cenšas viņus piesaistīt un radīt iespējas, kas mudinātu viņus atgriezties. Jaunatnē, jā, jaunatnē ir tas, kad viņi visi ir projām. Nu, bet mēs jau cenšamies tā kā virzīt uz šo pusi. Kas to zina, varbūt pēc gadiem arī būs. Mēs tā ceram, ka būs turpinājums. Savukārt Satekas mazo projektu konkursā kopā mēs varam atjaunot autobusu pieturu simbolizēt Daugstu pagastu un ir rotāt ar dzērvi, kas ir viens no visbiežāk sastopamajiem putniem šajā apkaimē. Uz pieturas ir arī Jāņa plotnieka dzējas rindas par Daugstēm, tādējādi godinot novadnieku. Pilnīgi visu no nulles nesākām, mēs tā kā nojaucām pilnīgi visu jumtu, jo jumta segums bija ļoti sliktā stāvoklī. Vienā vakarā mēs visu nojaucām, pat vakarā nākamajā tajā pašā vakarā jau bija uzliktas sijas un svinējām spāru svētkus. Un pēc tam tad mēs pašu pieturu arī pārkrāsojām, radījām zīmējumus gan uz priekšas sienas, gan uz aizmugurējās sienas. Vietējā mākslinieca un skolotāja Santuku Prouska ir šo zīmējumu autoru, un atjaunotā autobusu pieturu ir kļuvusi par Daugstu lepnumu, simbolizējot vietējās kopienas vienotību un apņēmību attīstīt savu apkārtni.